is important. I think we need administrations, but the world is changing quite dramatically. And the method of administrating cities and other organisations, particularly public ones, is quite traditional and quite hierarchical. And that actually reduces motivation of people in a number of ways, because they do not feel often that they can fulfil and express themselves and be motivated to work. So we find that bureaucracies today, for many reasons, need to rethink what they're doing. Firstly, they are being and becoming ineffective or less effective if they work in very traditional and siloed ways. Secondly, there is a desire from the population, from the people who work in bureaucracies, to communicate better with each other. And thirdly, there's a financial thing. Financial problems, austerity and so on, are demanding that other people help solve the problems that we jointly have in any society, any city and so on. So all of these pressures together are having an effect. And one main reason, which is very strong for me in all my research about creative bureaucracies, is that people have told me, on average, that the discretionary effort, i.e. the effort they would and could put in extra, is reduced by 40%. So that 40% is a powerful incentive to change the way we work. Tāpēc man liekas, ka tas ir visas valsts pārvaldes pamatā. Atrast veidu, kā viņu pārveidot tā, lai viņa kļūst draudzīga iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Un tas draudzīgums izpaužās tajā, ka tā komunikācija valstī ar iedzīvotājiem sabiedrība ir organizēta vienkāršā veidā, saprotamā. Šī tad diskusija ir par to, kā tad panākt, lai tas tā notiek. Par cik mana joma ir tā IT joma, tad tas vēl, tad, protams, ir runa ne tikai par komunikāciju, par to, kā mēs organizējam saziņu, bet arī par to, kā mēs ar IT rīkiem atbalstam šos publiskās pārvaldes procesus un izmantojam tehnoloģijas, lai tas iedzīvotājiem kļūtu interesanti un lai viņi to lieto. Es ļoti priecājos, ka ir pienākusi tā diena, tik plaša diskusija, kurā mēs diskutējam par, varbūt jau pirms kādu laiku, par diviem tādiem it kā nesavienojamiem jēdzieniem, kas ir radošums, radoša pieeja un birokrātija un valsts pārvalde. Man arī kā inovatīvas ekonomikas studentam, kas jau ir beidzis šo studiju programmu, tas personiski arī liekas tāds liels sasniegums un liels mirklis priekš manis, jo mēs, kā es kā ierēdnis un valsts pārvalde, beidzot mēs varam atļauties un parādīt to, ka arī birokrātijā, arī valsts pārvalde ir ļoti svarīga šī radošā pieeja. Un kā viena no sasniegumiem, un gribētu minēt šo sasniegumus valsts pārvaldes komunikācijā, jo es esmu pārliecināta, ka mūsdienās gan valsts pārvaldes komunikācijas speciālisti, gan arī privātā sektora komunikācijas speciālisti vienkārši ir jābūt radošam, jo mēs redzam, informācijas ir daudz, dažādas komunikācijas platformas arī ir daudz, kas nozīmē, ka ir jābūt ne tikai zinošam, ir jāspēj arī radīt jaunu saturu, ir jāspēj radīt inovatīvu saturu un ir jāspēj izmantot šīs jaunās tehnoloģijas, lai pēc iespējas atrastu ērtāku un ātrāku kontaktu un apusēju kontaktu un dialogu ar ikvienu. Pirmkārt, izmaiņas pārvaldē Latvijas universitātē un arī visaugstākā izglītībā Latvijā tiek diskutēts vismaz pēdējos, jau var teikt, 8 gadus, bet nekāds izmaiņas nav notikuši. Droši vien, ka mēs
esam ceļā uz to, un es domāju, ka tuvākajā laikā ir jānotiek izmaiņā gan likumdošanā, gan tajā, kā teikt, pārvaldīts augstskolas. Un kā rakstīja, ja nemaldos pagājušajā gadā, kāds Zviedru žurnāls, apskatot augstāku izglītību Latvijā, viņi rakstīja, ka Latvija ir tālākais ceļš ejams Eiropā. Tādēļ arī svarīgi. Nu, es domāju, diskusija ir ārkārtīgi svarīga, jo ja visur pasaulē valsts pārvalde, mēs tik ļoti tā neatdalam no privātās, jo mēs nesakam, valsts pārvalde ir tik savādāk, un ka tās metodas un lietas mēs nevaram izmantot, lai veiksmīgāk strādātu, lai dabūtu motivētākus un radošākus cilvēkus. Patiesībā paralēli šī diskusija ir ļoti aktīva citās valstīs. Ja? Ir daudz pētījumu, ir daudz lietas, ko daram. Es arī tikko nesen lasīju, pieņemsim, Dānijā par to, kā pašvaldības ievieš jaunas sociālas iniciatīvas, ja? Lai strādātu radošāk, veiksmīgāk. Ja? Visās valstīs notiek daudz aktivitāšu, ja? Kas ir vērstas jau uz ļoti jaunām lietām, kas darbojās ļoti labi privātajā biznesā, vispār globāli, ja, kā veicināt radošam organizācijas. Un tas ir mūsdienās ārkārtīgi svarīgs tās. Mēs vairs nevaram konkurēt, iegūt panākumus tikai, nu, varbūt, skatoties uz klasiskajām lietām organizāciju vadībā, ja, kas bija tur, teiksim, laba plānošana, resursu taupīšana, ja, standarta cilvēku vadīšana. Ja. Mums jāskatās, kā tiešām panākt to, ka cilvēki ir iedvesmi. Viņi ir motivēti, viņi ir lojāli, viņi vēlās strādāt šajās organizācijās, un tikai tad šīs organizācijas ir veiksmīgas. Bet, lai to nodrošinātu, ja, ir kaut kas jādara, kaut kas jāmainās, un mēs vairs nevaram tā klasiski skatīties uz valsts pārvaldi, viņam tādu, kā viņam bija. Ja. Ir lietas, kas ir jāmaina pakāpeniski. Bet tas nav tā, ka mēs tikai sežam un gaidam, kāds valsts pārvaldē to izdarīs. Arī mēs, kas esam iešķirpjams cilvēki, kas strādā iešķirpjams valsts pārvaldē, arī var rast veidu to darīt savādāk. Ja, un tāpēc es domāju, šī diskusija bija svarīga paskatīties uz to, kādas ir iespējas, ko darīt savādāk, kas jau notiek savādāk, ja, un varbūt kaut kas no tā varētu darboties labāk arī pie mums. Un jāsaka, arī patīkam redzēt, ka ir arī labi piemēri valsts pārvaldē, un es domāju, viņiem varbūt par to vienkārši daudz vairāk ir jārunā, ja, lai tautai arī ir mazāk skepticisma.